lietām, atgriežoties tālāk pie mūsu tēmas, gribēju jums arī īsi pateikt, kur var atrast palīdzību, ja jūs interesē konkrētie jautājumi. Tātad mūsu mājaslapā, kuras adrese ir www.llkc.lv, jūs varat atrast visu reģionālo nodaļu kontaktus. Tas ir pie sadaļas par mums, kontakti un konsultāciju biroji Latvijā. Jums atvērsies tātad rajonu saraksts, bijušo rajonu, un jūs varat apskatīties, kas, piemēram, ir konsultanti jūs tuvākajā reģionā, piemēram, Aizkrauklē. Šeit ir redzami arī viņu tātad telefoni, kontakti, nu, un kāda veida speciālisti tie ir. Pie visa tā vēl gribēju pateikt, ka lauku tīkla speciālisti, kas palīdz tieši uzņēmumu radīšanas un attīstības projektu sagatavošanā un daļai naturālo saimniecību sagatavošanā, tātad tie ir atrodami gan patiesībā mazliet sarežģītāk pie aktualitātēm, vai nu tajā, kas ir 26. aprīlī par LKC konsultantiem, kas palīdz finansēt vai pieteikšanās atbalsts uzņēmumu radīšanai un attīstībai, tātad šeit arī ir konkrēto cilvēku saraksts. Bet jūs viņus varat atrast tātad arī tur pie katra rajona kontaktiem. Šeit tātad ir visu viņu kopējais apvienojošais saraksts, kuri tie ir. Tā, un es vēlreiz gribu atkārtot, pie šiem cilvēkiem droši var griezties, ja ir neskaidrības par šīm te programmām, ir sevišķi par uzņēmumu attīstību un radīšanu. Tad tālāk pāriesim pie paša projekta sagatavošanas. Vēlreiz gribu atkārtot, ka projekta sagatavošana, nu, patiesībā viņa nav tik ļoti sarežģīta, bet, nu, viņa, protams, prasa ieguldīt tajā laiku darbu pie pūli. Vēl gribu teikt, ka visa informācija par to, kas ir jāapgūst, nu, projekta sagatavošanā ir atrodama lauku atbalsta dienesta mājas lapā. Ja mēs atveram vaļā šo te adresi www.slad.gov.lv. Varbūt sākumā ir mazliet sarežģīti tur orientēties, bet pēc tam apskatoties kreisajā pusē pie izvēles, ja mūs interesē Eiropas Savienības atbalsti, tad, protams, skatāmies Eiropas Savienības atbalstus. Šeit mums, protams, arī atverās vaļā vesels saraksts ar visu kaut ko, bet ja mūs interesē tieši šīs programmas, par kurām es stāstīju, tad veram vaļā lauka attīstības programmas pasākumi. Un atverot šeit ir ļoti daudz visādas informācijas, gan par piesniegtiem projektiem. Šeit var arī paskatīties informāciju par to, kā projekti tiek sarindoti pēc tam, kad viņi tiek vērtēti. Šeit tiek apkopot arī visu operatīvā informāciju par iesniegtiem projektiem, cik daudz vispār naudas ir pieteikts. Tad tālāk ir informācija par katru konkrēto pasākumu. Piemēram, par lauksaimniecību modernizāciju, par lauksaimniecības produktu pievienotās vērtības radīšanu, par daļai naturālo saimniecību pārstruktūrizēšanu, un ņemiet vērā, ka tātad atbalsts uzņēmumu radīšanai attīstībai tiek, tas ir trešās asas pasākums, un tātad tas ir atrodams šeit apakšā pie trešās asas. Šeit arī rakstīts, kādi ir pieteikšanās termiņi, un atverot vaļā to programmu, kuru mūs interesē, lauksaimniecības produktu pievienotās vērtības radīšana, mēs tālāk varam atrast visu informāciju, kas attiecās tieši uz šo konkrēto atbalsta pasākumu. Pirmkārt jau pašu sludinājumu, kurš tātad nosaka to, kas var pieteikties, cik daudz naudas, kurā laikā var pieteikties un kurā vietā var iesniegt projektus. Jā, gribēju piebilst, kam projekts var iesniegt jebkurā pārvaldē, kur atrodas jūsu tūmā, vai arī tātad Rīgā lauka atbalsta dienas centrālajā aparātā. Tomēr jārēķinās ar to, ka šos te lauksaimniecības produktu pārstrādes projektus visus izvērtēs tātad lauka atbalsta dienesta centrālais aparāts Rīgā. Atšķirībā teiksim no citām programmām, kurš izvērtēšana notiek reģionālajās pārvaldēs.
Tad tālāk, šeit ir vairākas sadaļas. Vispirms jau saistošā likumdošana, un šeit ir šie tie abi noteikumi, par kuriem es jau stāstīju prezentācijā. Ja gribat pieteikties uz jebkuru no šiem pasākumiem, pirmais, ko vajadzētu sākt, ir izlasīt šos te noteikumus un saprast, vai jūsu uzņēmums vispār atbilst tiem pieteikšanās nosacījumiem. Ja atbilst, tad, protams, arī svarīgi saprast, vai arī jūsu šī te izvēlētā aktivitāte atbilst šiem programmas nosacījumiem un kritērijiem. Tālāk nākamā sadaļa ir pieteikšanās noderīgā informācija. Nu, šeit, protams, ir tiešām, kā arī tur nosaukumā teikts, ļoti daudz dažādu dokumenti, kuri jums ir tomēr, nu, principā, gandrīz ar visiem nākās iepazīties. Bet pats būtiskākais tātad, kā jau teicu, šeit ir atrodama arī projekta iesnieguma veidlapa. Trešais pielikums. Tā izskatās tātad šāda. Tur ir, viņi ir Excel formātā, tur ir ļoti daudz lapu, kuras mēs tātad visas iziesim cauri un paskatīsimies, kas attiecās uz konkrēto projektu. Sākumā tas, protams, liekas šausmīgi sarežģīt un nesaprotam, bet par to tiešām nevajag arī pārāk satraukties. Redziet, tur taisa šīs te projekta iesnieguma veidlapas, tālāk seko metodiskie norādījumi projekta iesnieguma veidlapas aizpildīšanai. Tas ir labi izstrādāts palīglīdzeklis un tas patiesībā ir ļoti foršs, atverot viņu vaļā. Viņš gan, protams, ir diezgan apjomīgs, 30 lapas, bet, ja jūs gatavojat projektu, tad, protams, labākais variants ir šo metodiskos norādījumus izdrukāt, nolikt sev blakus un tad skatīties krūtiņ prūtiņai, kas tur ir prasīts šajā te konkrētajā punktā ierakstīts, un to tad arī atbilstoši darīt. Nu, problēma ir vienkārši tā, ka vietām šie noteikumi ir diezgan, tie norādījumi ir diezgan vispārīgi, tāpat mums nākās domāt, kā viņus labāk saprast. Otrs, ka vietām ir jāskatās mazliet kritiski, jo viņus lats ir sagatavojis sākumā un iespējams pēc tam ne visur viņi ir izlabojuši, jo noteikumi mums ir mainījušies vairākas reizes. Tāpēc šur tur ir jāskatās, vai vēl nav palicis kaut kas no vecajām lietām. Tā. Tad pievērsiet uzmanību tam, ka šeit pie šīs noderīgās informācijas arī ir visas pārējās lietas, kuras jums, teiksim, ir jāpārskata. Piemēram, šeit ir atrodami visi šie līgumi par Eiropas Savienības dalību pirmā pielikuma produkti un pilnais kombinētās nomenklatūras sāraks, kuras šobrīd patiesībā labāk vaļā nevēršu, jo viņš varās nu, diezgan ilgi un viņš ir šausmīgi apjomīgs dokuments, tur kaut kādi vairāk simti ar labām. Bet nu gribot, negribot, jums pie viņa būs jāpievēršās projekta sagatavošanas laikā. Tāpat te ir tātad gan atbalsts pretendenta deklarācija, te ir materiāli par uzņēmumu statusa noteikšanu, dažādi paraugi izziņām par kredītu piešķiršanas veidlapu. Nu jā, un tātad ir, te arī ir aprakstīts, kā veikt iepirkumu procedūru, kas patiesībā arī ir ļoti būtiska lieta. Tā. Nu un tad vienkārši, lai nekavētos, iesim uz priekšu. Ja mēs atveram vaļā šo te pašu projektu iesniegumu veidlapu, tad šī ir veidlapa, kur attiecās uz lauksaimniecības produktu pievienotās vērtības radīšanas programmu. Tad pirmā lapa ir pati vienkāršākā, jāuzrakst atbalsta pretendentā nosaukums, un ir jāieraksta klienta numurs. Ar klienta numuru ir tā, ka ja šis uzņēmums nav pieteicies nekad līdz šim uz atbalstu no Eiropas, tad iespējams, ka klienta numurs jums nebūs. Bet tā nav liela problēma, ja kurā gadījumā jūs varat apskatīties LAD mājaslapā, ir tāda sadaļa LAD klientu reģistrācija, un tur apakšā ir šīs klienta reģistrācijas veidlapas, gan fiziskām personām, gan juridiskām. Nu, pārstrādē jūs varēsiet būt tikai juridiskā persona, tad arī attiecīgo veidlapu ir jāizdrukā, jāaizpild un jāiesniedz LADā un jāpiereģistrējas kā LAD klientam. Nu, tas nav nekas sāpīgs. Un pēc tam, protams, tas nav arī nekas slikts būt par LAD klientu.
Protams, ar citu var arī pieteikties par LAD klientu arī tajā brīdī, kad jūs projektu iesniedzat, bet tas ir jāizdara vienkārši pirms projekta iesniegšanas, jo citādi vienkārši šo projektu nav iespējams pieņemt, jo nu, jūs neesat reģistrēts LAD sistēmā. Apakšējo daļu, protams, aizpildu lauka atbalsta dienas darbinieki projektu saņemot. Tāpat vispārējā daļa, tas arī nav nekas sarežģīts. Tātad nosaukums, informācija par vadītāju. Kas varētu radīt problēmas ir šī atbalsta pretendenta pamata darbības veidā NACE kods un NACE koda nosaukums. Bet tur par to arī nevajag sadraukties, tātad kaut vai atverot vaļā metodiku. Lūk, šeit tātad ir links uz NACE klasifikāciju, kas atrodas Centrālās statistikas pārvaldes mājaslapā, un atverot to vaļā, jūs varēsiet apstīties, kāds ir, un sameklēt to kodu, kurš attiecās tieši uz jums. Tā, tālāk, jā, un, protams, jāieraksta tas 4 zīmju kods pie NACE koda, un savukārt pie nosaukuma ir jāieraksta šī te NACE koda nosaukums, kāds viņam tātad šajā klasifikācijā ir paredzēts. Tālāk uzņēmuma reģistrācijas numurs un PVN maksātāja reģistrācijas numurs. Tad atbalsta pretendenta adresi, jāieraksta un kontakta informāciju, ja viņa atšķirās no juridiskās adreses. Kas attiecās uz visu šo kontaktu informāciju, tur galvenais ir jānorāda tiešām tādu, uz kuru lauka atbalsta dienests var jūs arī reāli un ātri sameklēt. Jo pēc projekta iesniegšanas ļoti bieži ir tā, ka ir nepieciešami dažādi paskaidrojumi vai labojumi, tāpēc būtu ļoti labi, lai viņi var ar jums ātri sakontaktēties. Šajā sadaļā atbalsta pretendenta kontaktpersona ir svarīgi norādīt cilvēku, kurš patiešām ar šo projektu darbojās un kurš tātad būtu tas, kurš lauka atbalsta dienestam var atbildēt uz visiem jautājumiem, kur ir saistīti ar projektu izskatīšanu, labojumiem, paskaidrojumiem un tālāko realizāciju. Tad pāriesim pie sadaļas B. Tur tātad ir informācija par uzņēmumu. Šo informāciju tātad ir jāsagatavo par atbalsta pretendentu projektu iesniegumu iesniegšanas mēneša pirmo datumu. Nu, visdrīzāk, ja projektu iesniedz jūnijā, tas būs 1. jūnijas, bet tas attiecās tām pozīcijām, kuras, teiksim, ir mainīgas, tā kā, piemēram, zemes platības. B sadaļā ir jāapraksta uzņēmuma pašreizējā darbība. Tur tātad ir jānorāda tas, ar ko uzņēmums nodarbojās. Īsi par uzņēmumu vēstures aprakstu, kādas ir šī brīža galvenās darbības, vajag uzrakstīt par to, kāda ir vadības struktūra un kāda ir šī te uzņēmuma īstermiņa un ilgtermiņa mērķi. Nu, īstermiņa mērķis tas ir periodam, kas nav ilgāks par vienu gadu, ilgtermiņa mērķi ir periodam, kurš ir ilgāks par vienu gadu. Jā, protams, ir jāuzraksta, ja ir bijuši kaut kādi jau līdzīgi realizēti projekti, kāda ir pieredze ar to realizāciju un vadību. Tālāk nāk sadaļa B2, un šeit ir jānorāda atbalsta pretendenta raksturojošie rādītāji. Tad, ja izvēlās atbalsta pretendenta status, nu, tas varētu būt, piemēram, pārtikas un veterinārā dienesta atzīts pārtikas uzņēmums. Bet, protams, kā jūs redziet, te no izvēles nu, ir ļoti daudz un dažādi. Tas varbūt arī, piemēram, nepārtikas lauksniecības produktu pārstrādes uzņēmums. Tā, nu, protams, ir jānorāda, vai nodarbojas ar lauksniecības produktu pārstrādi. Un, kā jau teicu, jaunie uzņēmumi var būt tikai Latgales plānošanas reģiona teritorijā, tie, kuri vēl nenodarbojās. Un tikai pārējos tajos pārstrādes sektoros. Tālāk, nu jā, ja tas ir jaunais uzņēmums, tātad pēc tam uzsāk šo lauksniecības produktu pārstrādi, ja nē, tad tas uz jums neatiecās. Šeit var izvēlēties atbilstošos atbilžu variantus. Excelī. Jā, neatiecas.
uzņēmuma lielums, tātad šeit mēs ierakstam, vai uzņēmums ir mikrouzņēmums, mazais uzņēmums vai vidējais uzņēmums. Un atbilstoši tam ir jāieraksta darbinieku skaits pēdējā noslēgtajā finanšu gadā, pēdējā noslēgtā gada apgrozījums un pēdējā noslēgtā gada kopējā bilance. Pie tam jāņem vērā tas fakts, ka, ja ir saistītie uzņēmumi, tad, protams, visi šie dati uzņēmumiem ir jāsaskaita kopā. Nu, par saistītiem uzņēmumiem tā tēma ir diezgan komplicēta. Vienkārši, ja uzņēmumam pieder vēl kapitāla daļas kādā citā uzņēmumā, tad atbilstoši noteiktai metodikai tās arī aprēķina. Bet nu, šie gadījumi ir tik sarežģīti, ka, ja kaut kas tāds ir, tad labāk tomēr ir griezties pie vai nu mūsu konsultantiem vai pie kādiem citiem un mēģināt ar to tik skaidrībā. Bet nu, tāpat jūs varat arī to visu papētīt lauka atbalsta dienesta mājaslapā. Šī informācija tur ir atrodama. Bet, nu, jā, viņa ir diezgan apjomīga. Bet jums jāatcerās, ka šie saistītie uzņēmumi, ja tādi ir, ir, protams, jāņem vērā, sastādot šo te projektu pieteikumu. Bet parasti, nu, maziem pārstrādes uzņēmumiem ļoti reti, kad kaut kas tāds ir. Un ir jānorāda atbalsts pretendentu sociālās apdrošināšanas maksājumi par pēdējo noslēgto finanšu gadu. Tas ir saistīts tātad ar to, ka tas ir plus attiecībā, nu, ja, piemēram, projektiem, ir vienādi šie te kritēriju punkti. Tālāk informācija par uzņēmumu. Ir jānorāda, kas ir uzņēmuma dalībnieki un amata personas. Vārds, uzvārds un personas kods, kāds ir ieņemamais amats. Ja tas ir uzņēmuma dalībnieks, tad, protams, ir jānorāda arī pamatkapitāla daļu skaits, summa. Un tas, cik lielu procentu daļu tas sastāda no kopējā pamatkapitāla. Tad vēl, protams, ir jānorāda pārstāvības parakstiesības, vai šīs parakstiesības šajai amatpersonai ir vai nav. Nu, šiem datiem, protams, ir jābūt tādiem, kādi par uzņēmumu parādās arī uzņēmuma reģistrā, nu, vai komerces reģistrā. Tālāk. Ja ir šie te saistītie uzņēmumi, ir jāaizpild arī B31 tabula par šiem uzņēmumiem. Bet nu, papildus ir jāaizpild tātad arī šī te uzņēmuma, saistīta uzņēmuma deklarācija. B33 attiecās tikai uz jaunajiem pārstrādes uzņēmumiem, bet tas tātad būs tikai Latgales plānošanas teritorijā, kur jānorāda informācija par šo te cilvēku, kurš varētu būt uzņēmuma vadītājs. B4 sadaļa informācija par ražošanu. Nu, šeit, protams, esošam pārstrādes uzņēmumam tiek prasīti diezgan daudz indikatīvie rādītāji, bet gribu atkārtot, jā, ka tie tiešām ir indikatīvi, tātad ir jānorāda kāds pārstrādes sektors, uzņēmuma darbinieku skaits, pamatizējvielu veids, pārstrādes jauda tonnas gadā, iepirktās pamatizējvielas gan tonnās, gan latos. Nu, tā kā tur ir drusciņi jāpadarbojās attiecībā uz grāmatvedību, un šie dati tā tad ir jāsameklē. Nu, protams, ja nav ražota bioloģiskā produkcija, tad mēs šīs ailes neaizpildām, vai arī tad, ja nav veikts eksports. Tālāk nāk B5 tabula, atbalsta pretendenta ražošanas ēkas un būvas tehniku un iekārta. Nu, te arī nav nekas ļoti sarežģīts. Pamatlīdzekļiem jau grāmatvedībā vajadzētu būt uzskaitītiem, nu, turienes arī tos datus ņemam. Nu, ir svarīgi norādīt, kāda veida ēka tā ir, vai tā ir īpašumā vai nomā, kurā gadā viņa ir uzbūvēta. Nu, protams, jānorāda ēkas parametri, kvadrātmetri un tādas lietas. Par iekārtām ir tā, ja uzņēmuma grāmatvedībā parasti, nu, viņas nav tikai kaut kādas 5-6, bieži vien tur viņas mēdz būt ļoti daudz. Tad, protams, vajag paskatīties loģiski, un ja tas, piemēram, ir kaut kāda tehnoloģiskā līnija, tad nerakstīt viņu visu pa detaļām te iekšā, bet uzrakstīt viņu visu kopā kā tehnoloģisko līniju. Bet mans ieteikums ir šeit pievērsiet vairāk uzmanību tiem pamatlīdzekļiem, uz kuriem varētu attiekties nosacījums par papildināšanu.
tos gan šeit tā tad vajadzētu norādīt ļoti precīzi, lai pēc tam nebūtu kaut kādi nu, pārpratumi ar lauka atbalsta dienestu. Tālāk B6 sadaļa ir jānorāda atbalsta pretendenta īpašuma esošā zeme, cik ir vispār pastāvīgā lietošanā, nomātā, īpašumā un citiem iznomātā, un cik vispār ir kopā. B7 sadaļa attiecās uz to, vai atbalsta pretendentam ir pieredze Eiropas Savienības finansējuma izmantošanā. Un B8 ir par to, vai šis projekts ir saistīts ar citiem Eiropas Savienības finansētajiem projektiem. Nu, ja, protams, tā saistība ir, tad viņu vajag uzrādīt. B9 sadaļā ir jāuzrāda tas, vai pretendents ir īstenojis un iesniedz šobrīd arī kaut kādus citus projektus attiecībā uz Eiropas Savienības fondiem. Nu, šī sadaļa arī vairāk ir informatīva, bet es gribētu teikt, lai jūs noteikti pievērsiet uzmanību, ja ir iesniegts jau projekts uz pārstrādi, jo tad tas būtu ļoti saistoši. Jā, un ir sevišķi svarīgi norādīt, jā, B10 tabulā ir tas, ko es teicu, tas, kas attiecās uz pārstrādi. Un B11 ir informācija par risku kapitālu ieguldījumiem. Prima sadaļa ir papildu informācija, kas attiecās uz prioritāriem sektoriem, bet tāda izvai būs jūsu gadījumā saistoša, bet, nu, ir, protams, ir jāieraksta. Savukārt C sadaļa, nu tā ir pati būtiskākā projekta daļa, un tā ir informācija par projektu. Pirmām kārtām tas ir projekta nosaukums. Projekta nosaukums, viņš varētu būt ļoti, viņam jābūt informatīvam, īsam, nu tādam, kas attiecās uz to, kāda tad ir projekta būtība. Nu, viņš varbūt arī ļoti vienkārši, piemēram, tur jaunas tehnoloģiskās līnijas iegāde tādā un tādā uzņēmumā. Vai tā varbūt arī, piemēram, tur gaļas pārstrādes nozeres attīstība arī tādā un tādā uzņēmumā. Tālāk, C2 sadaļa. Šeit ir jāatzīmē to, kāds ir šajā projektā sasniedzamais lauka attīstības programmas mērķis, tā šī pasākuma mērķis, un tātad šeit var izvēlēties jau no konkrētajiem dotajiem mērķiem, vai nu paaugstināt lauksainiecības produktu pārstrādes efektivitāti, vai veicināt lauksainiecības produktu ar augstu pievienoto vērtību ražošanu, palielināt bioloģiskās lauksainiecības pārstrādes produktu klāstu, palielināt integrētās lauksainiecības pārstrādes produktu klāstu un palielināt Latvijas agroklimatiskiem apstākļiem un tradicionālajiem ražošanas metodiem raksturīgo pārstrādes produktu klāstu. Nu, tie var izvēlēties arī vairāk uz šos te mērķus, bet nu, ir svarīgi saprast, lai viņi ir loģiski un atbilst tam, kas te ir minēts. Piemēram, paaugstināt lauksainiecības produktu efektivitāti, tas nozīmē attīstīt uzņēmumu tātad ražošanu tādā virzienā, nu tātad, lai būtu, vai nu, samazināt tur resursu patēriņu, samazināt izmaksas, samazināt darba spēku patēriņu, palielināt darba ražīgumu, veicināt lauksainiecības produktu ar augstu pievienoto vērtību ražošanu, protams, ir jāskatās, lai projekta rezultātā tātad tiktu saražoti, nu, teiksim, produkti, kuriem šī vērtība būtu augstāka. Nu, loģiski, kas attiecās uz bioloģisko lauksaimniecību un integrētās lauksaimniecības pārstrādes produktiem, tad tas ir tikai tās lietas, kas ir saistītas ar to pārstrādes attīstību. C3 ir paša projekta mērķis. Šajā gadījumā jums ir jāsaprot, ka projekta mērķis nevar būt, piemēram, nu, tur tās konkrētās tehnoloģiskās līnijas iegāde, jo nu, nevar būt tā, ka mēs šo līniju nopērkam un viss ar to šajā programmā beidzās. Šī te projekta mērķis, viņam gan noteikti ir jābūt pakārtotam kādam no tiem uzņēmumu vispārējiem mērķiem, kurus vajadzētu uzrakstīt sākumā projektam. Tad, bet viņam ir jābūt vai, nu, teiksim, tiešām attīstīt kādas konkrēta produkta ražošanu
mēģināt iegūt lielākus ieņēmumus šī te projekta rezultātā vai samazināt uzņēmumu izmaksas vai rezultātā iegūt arī lielāku peļņu. Bet atceraties, projekta mērķi ierakstot ir tā, ka projekta mērķis ir tā lieta, kuru projektā jūs mainīt nevarat. Nu jā, un jāsaprot, ka projekta realizācija, viņa ir jāveic tikai, protams, tādā gadījumā jums ir pilnīgi skaidrs, ko jūs šī projekta rezultātā gribat uzņēmumā sasniegt. Tālāk, C4 tabula arī ir indikatīva. Tur ir jāatzīmē, vai tiks veikts investīcijas lauksaimniecības produktu pārstrādē. Tas ir jaunas iekārtas tehnikas aprīkojums. Vai tiks paredzēta jauna būvniecība, vai tas būs investīcijas vidas aizsardzības jomā. C5 sadaļā tātad ir nepieciešams vienkārši uzrakstīt, kas projektā tiks darīts, kādi būs sagaidāmie rezultāti, kāda būs projekta īstenošanas schēma un sadarbība ar galvenajiem sadarbības partneriem. Nu, ja tā ir jauna, piemēram, tehnoloģiskās līnijas iegāde, tad ir jāuzraksta, kas tā ir par līniju, kas uzlabosies uzņēmumā šīs te līnijas iegādes rezultātā, varbūt samazināsies tur, teiksim, ūdens patēriņš, samazināsies elektrības patēriņš, uzlabosies darba ražīgums. Tālāk, protams, vajadzētu uzrakstīt, kādā veidā plāno šīs te līnijas iegādi. Tas nozīmē, saprotiet, ja tiek nopirkta kaut kāda tehnoloģiska iekārta, tas nav tik vienkārši, kā iegādāties, teiksim, jaunu mobilo telefonu vai kaut ko tādu. Parasti tātad šo iekārtu visdrīzāk nāksies viņu pasūtīt, iemaksāt avans maksājumus. Man ir jāparedz arī noteikts laiks šīs te iekārtas ražošanai, jo visdrīzāk, ka viņa uzreiz piedāvājumā nebūs. Tātad būs arī laiks, kamēr viņu tātad piegādās, un vēl ir nepieciešams arī laiks tam, kamēr viņu uzstādīs uzņēmumā. Šīs ir tās lietas, kuras tātad projektu realizējot vienmēr ir nepieciešams jau savlaicīgi apdomāt un aprunāt ar sadarbības partneriem. Jā, un sadarbības partneri, protams, ir jāieraksta, kurš tad būs iegādes piegādātājs, un varam uzrakstīt arī to tātad, kādā veidā šis projekts tiks finansēts. Tātad, kas būs sadarbības partneris attiecībā uz projekta finansēšanai piešķirmajiem līdzekļiem, ar kuru banku vai kā. C6 sadaļa ir projekta īstenošanas riski un to novēršanas iespējas. Nu, riski var būt dažādi. Protams, tie ir saistīti, piemēram, ar dažādām cenu svārstībām. Protams, ir jāskatās, vai ir iespējams noslēgt kaut kādus ilgtermiņa līgumus ar uzņēmumiem, kas ir piegādātāji, vai ir iespējams, teiksim, noslēgt līgumus arī ar tiem, kas ir uzņēmuma produkcijas pircēji. Nu, šī programma tātad viņa pamatā ir domāta esošiem uzņēmumiem patiesībā jau ir diezgan skaidrs, ar ko viņi darbojās, kā strādā un kas ir tas, kas varētu radīt lielākās problēmas tuvākajā laikā. C7 tabula projekta īstenošanas laiks. Te ir jāievēro tas, kas bija minēts sludinājumā. Bet projektu tātad nevar sākt īstenot ādrāk, kā nākamajā dienā pēc projekta iesniegšanas lauka atbalsta dienestā. Līdz ar to sākuma termiņš nav, nu, visdrīzāk būs kaut kad pēc šī 26. jūnija. Savukārt projekta beigu termiņam ir jāsakrīt ar to, kas mums ir dotie beigu termiņu sludinājumā. Attiecībā uz šīm te projekta iekārtām un attiecībā arī uz būvniecību. Un datumu mēs šeit varam tātad izvēlēties, ierakstīt ar bultiņām, piemēram. Jā, bet jāatcerās par to projektu sākumu termiņu vēl gribēju piebilst. Kā parasti gan mēs to plānojam ar tādu domu, ka projekts tiks izvērtēts. Respektīvi, tajos gadījumos, ja mēs projektu sākam ātrāk nekā tas ir apstiprināts lauka atbalsta dienestā, mums nākās arī pašiem uzņemties šo te risku. Ja projektu neapstiprinās, tad projektu vajadzēs realizēt, protams, tikai pašiem par saviem līdzekļiem.
Savukārt, ja mēs gribam būt droši par to, ka mēs saņemsim finansējumu, mums nāksies pagaidīt to, kamēr projekts tiks izvērtēts. Un minimālais projekta izvērtēšanas termiņš ir vismaz 3 mēneši. Tā kā, ja projekta iesniegšanas beigu termiņš ir šis 26. jūnijas, tad pierēķinot 3 mēnešus, mēs iegūstam, ka tas ir jūlijs, augusts, septembris, tātad 26. septembris. Tā kā, ja gribam būt par to kaut cik droši, tad neplānojam projekta sākuma termiņu ātrāk par, teiksim, 1. oktobri. C8 tātad ir jānorāda projekta īstenošanas vieta. Un jāsaprot, projekta īstenošanas vieta, protams, var atšķirties no uzņēmuma juridiskās adreses. Un jānorāda arī nekustamā īpašuma kadastra numurs tam zemes gabalam, uz kura vai nu tiks veikta būvniecība, vai arī, ja tā ir iekārta iegāde, tad kurā ēkā vai būvē šīs iegārtas tiks uzstādītas. Tālāk mums ir jāskatās tam līdzi, kādi ir sasniedzamie projekta rezultāti indikātori, bet, kā jau es teicu, šie ir tikai indikātori. Mums šeit ir jāieraksta šie dati, kādi ir tie bijuši pēdējā noslēgtajā gadā. Pēdējais noslēgtais gads lielākajā daļā gadījuma būs 2011. Protams, ka var būt arī izņēmumi. Piemēram, ja projektu iesniedz akcijas sabiedrība, un kurai šis termiņš ir vēlāks. Un gada pārskats vēl par 2011. Gadu nav sagatavots. Tāpat arī var gadīties, ka uzņēmumam gads tiek noslēgts nevis kā kalendārais gads, bet ir kaut kāds izvēlēts cits termiņš, piemēram, no 1. jūlija līdz nākošā gada 30. jūnijam. Un savukārt gadā pēc projekta īstenošanas ir jāskatās, kad projektu ir plānots pabeigt. Ja, piemēram, projektu ir plānots pabeigt šajā gadā, pieņemsim, ka decembrī 30. Te ir jānorāda principā precīzi datums. Tad gads pēc projekta īstenošanas mums būs 2013. Ja projektu, piemēram, plāno pabeigt 13. Gadā un tā ir kaut kāda būniecība, tad gads pēc projekta īstenošanas būs 2014. Gads. Un ir tā, ka šeit mēs par pēdējo noslēgto gadu mēs, protams, norādam šos datus no gada pārskata. Tiem ir ar to precīzi jāsakrīt uzņēmuma neto apgrozījums, kopējās izmaksas un peļņa un zaudējuma pēc nodokļu nomaksas. Savukārt gadā pēc projekta īstenošanas šiem datiem ir jāsakrīt ar to, kas mums parādās tātad finansu aprēķina tabulās. Ja tie ir lielie projekti, tad, protams, nav nekādas problēmas. Mēs viņus varam vienkārši paņemt no šīs te 7. Pielikuma finanšu plāns. Tur mums arī parādās. Tur jāsakrīt gan neto apgrozījumam, kas ir šajā rūtiņā, gan ražošanas izmaksām, kas ir šajā rūtiņā, gan peļņai, kas ir šajā rūtiņā. Ja tas ir mazais uzņēmums, tad, protams, ir drusciņi komplicētāk, jo tad ir pašiem jāaprēķina, bet tam, protams, ir jāsakrīt ar to, kas jums parādās naudas plūsmā. Daudz maz, lai tur nebūtu rakstīts kaut kas pilnīgi cits. Tālāk C10 atkal ir indikatīvā tabula, kādi būs projekta rezultāti. Un pirmajā ailītē jāierakstīja, ir ieviesti jauna tehnoloģija. Otrajā ailītē, ja, piemēram, visa projekta rezultātā jūs sākat ražot kaut kādu pilnīgi jaunu produktu. Tālāk ir jānorāda sektors, vai tā ir piena, gaļas pārstrāde vai graudu pārstrāde, vai tie ir augļi un dārzeņi. Un turklāt, vai tie ir konvencionālie produkti vai bioloģiskie, kurus tātad projekta rezultātā jūs pārstrādāsiet. Bet tikpat labi tas var būt arī cits sektors. Tad tas ir jānorāda šeit šajā sadaļā, kas tā ir par pārstrādi. Nu, un C12 tabula. Nu, te jums neatliks nekas cits, kā meklēt to jauko dokumentu, ko sauc par kombinēto nomenklatūru. Un šeit ir jānorāda tātad pamatizējvielai. Kas tas ir par produktu, no kura jūs to visu ražosiet. Un te tālāk ir jāuzrāda kombinētās nomenklatūras
grupa un KN kods līdz iespējamam detalizācijas līmenim, nu principā tas ir 8 cipari. Un tas pats jums ir jāuzraksta arī par gala produktu. Un turklāt jums ir jāskatās tas, lai tas atbilstu tiem noteikumiem. Ja jūs atceraties, tur jau bija minēti konkrēti kodi dažiem produktiem, kuri varētu arī nebūt minēti pirmajā pielikumā, bet tas attiecās tātad tikai uz pārstrādes gala produktiem. Un tātad, ja tādi ir, tad tos rakstam šajā sailēs. Gan šīta produkta nosaukuma, gan viņa KN grupu un KN kodu. Tas ir kombinētās nomenklatūras kodu. Nu, sarežģītākais tiešām ir sameklēt attiecīgo ciparu, jo. Bet, nu, drusciņi piepūlis un tas viss ir izdarāms. Tā, nu, C12 attiecās uz prioritāro sektoru projektiem, kur jānorāda vai kādi tā tad ir. Nu, tiem, kas iesniedz savus projektus, piena, gaļas, graudu, augļu un dārziņu pārstrādē. Kādi produkti tad tie ir? Tā, C13 tabula te nu ir tas brīdis, kad ir jāsāk rakstīt jau konkrētie iegādājumie pamatlīdzekļi. Principā šo tabulu īsti reāli var aizpildīt tikai pēc tam, kad uzņēmums jau ir veicis cenu aptauju. Jo šeit ir jānorāda iekārtām, kuras jūs pērkat, jau viņu nosaukumus, modelis vai marka. Tālāk šī te ailīte attiecās uz tehniku un vai iekārtām, tur ir jānorāda jau papildi nesošos pamatlīdzekļus. Tas bija tas gadījums, ko es stāstīju prezentācijā. Ja jūs nopērkat, piemēram, jaunu tehnoloģisko līniju, bet veco vēl atstājiet un darbinat ambus. Savukārt, nākamā sailes attiecās uz tiem gadījumiem, kad iekārts vai tehnika šo te iepriekšējo pamatlīdzekli aizstāja, bet viņām ir jābūt par 25% jaudīgākai. Un jāatcerās tas, ka šeit šajā tēlē jānorāda arī no pamatlīdzekļu tabulas ar numuru, kurus pamatlīdzekļus tad konkrēti papildina un kurus pamatlīdzekļus tad konkrēti ir paredzēts aizstāt. Tas ir tas, ko es jau minēju pie šīs te tabulas, nu, pamatlīdzekļu tabulas aizpildīšanas, ka šie pamatlīdzekļi, protams, ir jānorāda detalizētāk. Jā, un te, protams, ir jāaprēķina gan jauda, mērvienība un vai šī jauda ir par 25% lielāka. Tas ir tajos gadījumos, kad iekārta vai tehnika ir par 25% jaudīgāka un veco pamatlīdzekli uzņēmums vai nu likvidē vai pārdod. Un trešā sadaļa ir iekārts un tehnika, kas būtiski mainīs ražošanas vai tehnoloģijas raksturu. Tad tas ir tajā gadījumā, ja jūs nopērkat kaut ko pilnīgi jaunu, kas uzņēmumā vispār līdz šim nav bijis. C14 sadaļa ir par būvniecību. Tātad, ja tiek veikta projektā būvniecība, ir jābūt skaidram, kāda veida būve tā būs. Nu, piemēram, tā var būt vai nu dzīvnieku izcelsmes produktu pārstrādes būve pārtikas ražošanai vai augu izcelsmes. Jāatcerās, ka katram būļu veidam ir noteikti konkrēti izmaksu griesti uz vienu kvadrātmetru. Nu, piemēram, ja ir paredzēts plānot būvēt ēku 200 kvadrātmetru platībā. Dažiem ēku veidiem, protams, ka tas tiek rēķināts uz kubikmetriem. Tad šeit mēs varam ierakstīt, kādas ir šīs te izmaksas uz vienu kvadrātmetru. Nu, pieņemsim, ka tās ir kaut kādi 300 lati. Un kopā tad sarēķinot, mēs iegūsim kopējās izmaksas. Bet nosegotās izmaksas uz vienu kvadrātmetru ir baigi svarīgi segot līdzi tam, lai šīs izmaksas nepārsniegt šos te maksimālos izmaksu griestus uz vienu kvadrātmetru. Un tie izmaksu griesti ir noteikti katram no šiem te būļu veidiem atsevišķi. Tas pats attiecās arī uz rekonstrukciju un vienkāršo to rekonstrukciju. Jā, ja ir tāds gadījums, ja mums jau ir veikta šī te
cenu aptauju arī būvniecībai. Un, principā, tas ir tādā brīdī, kad mums jau ir tehniskais projekts, tad mēs šeit varam ierakstīt jau arī kopējās izmaksas, kādas ir pēc cenu aptaujas, un tad izrēķināt, cik mums tad ir šīs izmaksas uz vienu kvadrātmetru. Un ja viņas mums pārsniedz šos izmaksu griestus, tad uz attiecināmajām izmaksām turpmāk, tālāk mēs varam likt tikai to summu, kura iekļaujās šajos te izmaksu griestos. Bet, protams, ka projekta iesniegt mēs varam arī ar augstākām izmaksām. Bet savukārt, ja mums nav šī tem cena aptauja, jo šos projektus varam iesniegt arī bez tās, tad, protams, drīzāk, ka būs tā, ka ir jāieliek šī maksimāli attiecināmu izmaksu griesti. Ja mēs īsti precīzi nezinām, kāda varētu būt šī te reālā būvniecības izmaksu summa. Principā, ja pēc tam projektu realizējot šī te būvniecības izmaksu summa sanāk lielāka, tas princips ir tāds pats. Atbalsts atmaksās no tās summas, kur iekļaujās attiecināmo izmaksu griestos. Savukārt, ja projektu pēc tam realizējot izdosies kaut ko ietaupīt, uzbūvēt lētāk, kas patiesībā būtu ļoti forši, tad, protams, ka atbalsts atmaksās no tās summas, kāda ir reāli projektā pēc tam ar dokumentiem pierādāmā attiecināmo izmaksu summu. Tā, tālāk. C15. Projekta iesnieguma kopējās un attiecināmās izmaksas. Šeit ir tā tabula, kurā mēs projekta izmaksas varam sadalīt pa projekta posmiem. Projektu realizējot ir iespējams to sadalīt daļās un realizēt pa vairākiem etapiem, bet ne vairāk kā pieciem. Un ir svarīgi saprast, ka šo projektu, kad ja mēs viņu dalām, tad viņam ir jābūt sadalītam loģiski. Ja tā ir būvniecība, tad katram šim te posmam ir jābūt piefiksējumam. Nu, piemēram, ja ir uzbūvēta mēka, ielikti pamati un sienas, tad, piemēram, varam to uzskatīt par vienu posmu, savukārt jumta izbūva un iekšēja apdara par otru posmu. Bet sadalot posmiem tiešām ir jāskatās, lai tie būtu loģiski, pierādāmi. Sadalot šo te pasākumu pa posmiem plus ir tas, ka tikko pirmais posms ir pabeigts un visi darbi ir izdarīti un maksājumi veikti, tad ir iespējams doties uz lauka atbalsta dienestu un iesniegt tādēļ šo maksājumu pieprasījumu par šo te pirmo posmu. Un pēc tam apmēram 2 mēnešu laikā ir iespējams saņemt atpakaļ tādēļ šo te summu. Tā, savukārt, jā, ja mēs ierakstam iekārtu, tiek iegādāta, jāatcerās, ka tie ir jāieraksta summu atsevišķi pēc PVN, jo šajā programmā PVN neatmaksā. Ierakstot ar PVN. Un ierakstot vienību skaitu, tātad mums parādās kopējās izmaksas un jāatcerās, ka mums šeit viņas ir jāieliek vēl pie attiecināmajām izmaksām. Un šeit mums tātad arī jāparāda, kurā brīdī mēs šīs izmaksas veiksim. Ja tas, piemēram, ir šogad, ierakstam te augšā tātad gadu, nu, piemēram, ja projektu pabeidzam šī gada, decembrī, kas gan patiesībā būtu baigi ātri. Un tad apmēram tā izskatās ieraksts par to, ko mums tur ir jāieliek. Bet vēlreiz atkārtoju, te mums ir jāieraksta jau ļoti precīzi iekārtas nosaukums, modelis un marka. Un šai te summai cenai, cik maksā šis te konkrētais
cik šī konkrētā iekārta maksā, viņai ir jāsakrīt ar to, kas mums ir minēts cenu aptaujā. Un tam ir jābūt tam iepirkumam, kurš tā tad ir uzvarējis. Jā, protams, tam visam, kas šajā tabulā ir rakstīts, ir precīzi ir jāsakrīt ar to, kas ir cenu aptaujas dokumentācijā ar visiem tiem piedāvājumu termiņiem, piegādes termiņiem, adresēm, summām, nu, visu. Un vēlreiz gribu pateikt to, ka iepirkuma procedūrai ir jāpievērš ļoti liela uzmanība, jo parasti vislielākās kļūdas un problēmas ir tad, ja iepirkuma procedūra nav veikta īsti korekti. Piemēram, neatbilst tehniskā specifikācija vai iepirkums iepirktais priekšmets neatbilst specifikācijas noteikumiem un tam līdzīgi. Nu jā. Nu, tātad te mēs sarakstām visas projektā plānotās aktivitātes. Vai tie ir jaunie ražošanas pamatlīdzekļi? Ja mums ir jauna būve, tad investīcijas vidas aizsardzībā. Un vispārējās izmaksas. Vispārējām izmaksām vēlreiz atkārto ir jāskatās līdzi, lai viņas nepārsniedz tos noteiktos procentus, kādi ir tātad doti noteikumos. Pie neatiecināmajām izmaksām, nu, tur varam ierakstīt. Bet parasti mēs tur neko arī nerakstam, jo patiesībā jau pievienotās vērtības nodoklis ir minēts C15 tabulā. Nu, un pie projekta vienkārši šajā variantā ierakstu. Nu jā, vai ierakstam te pievienotās vērtības nodokli, un tad pie projekta kopējās summas mums tur parādās viss tas kopā. Jo jāsaprot, ka attiecināmās izmaksas, piemēram, ir tie 10 000, savukārt visa projekta kopsuma ir ar visu pievienotās vērtības nodokli. Jo projekta realizējot ir jāatcerās, ka tātad būs jāveic arī visas šīs izmaksas kopā, un tikai pēc tam varēs saņemt atpakaļ finansējumu no plauka atbalsta dienesta. Tālāk gribēju piebilst vēl dažas lietas. Ir iespējami arī tādi gadījumi, kad realizējot projektu, veicot iepirkumu, šī te piegāde ir no ārvalstīm, un šajā gadījumā ļoti iespējams, ka tur pievienotās vērtības nodoklis nebūs. Un šajā gadījumā vienkārši tur rakstam to summu, kāda tā ir bez PVN. Arī tā ir iespējams, bet nu tad, protams, tas ir jāatraksta projektam, un, protams, tam ir jāparādās arī iepirkuma dokumentos. Tālāk C18 ir projekta finansējuma sadalījums. Te mums parādās tātad attiecināmās izmaksas, neatiecināmās un projekta kopējās izmaksas. Un šeit mēs ierakstam to, cik lielu tātad šo te atbalstu summu uzņēmumam ir iespējams saņemt. Nu, jūsu gadījumā tie visdrīzāk būs 50%. Un savukārt C19. Mēs sarakstām šo te sadalījumu pa izmaksu pozīcijām. Piemēram, rakstot iekārta. Attiecināmās izmaksas mums ir tādas, kādas ir šeit te pozīcijai. Un tātad, ja identitāte ir 50%, tad atpakaļ pēc projekta realizācijas varēs saņemt publiskā finansējuma daļu, kas būs 5000 latu. Nu, būtībā tas tiešām nav nekas tāds ārkārtīgi sarežģīts. C12 sadaļā mums ir jānorāda, kāda ir projekta izmaksu priekšfinansēšanas avoti. Ir iespējams projektu finansēt vairākos veidos, vai no projekta pretendenta pašu finanšu resursiem. Šajā gadījumā, protams, būs jāpierāda, kā uzņēmumam ir šie te līdzekļi. Un kā pierādījumu, tad parasti izmanto to, ka viņam ir bankas konta izraksts, kurā tātad šī summa ir. Bet tikpat labi projektu var finansēt no aizņēmumiem vai no kredītu fonda, vai preču iegādes publiskā finansējuma daļa iegāde paredzēta ar daļēju priekšfinansējumu no privātajiem līdzekļiem.
Tas ir variants, kad tiek izmantots darījuma konts. Ir tāda iespēja, ka tagad var projektu nofinansēt, ja uzņēmums samaksā savu daļu un pievienotās vērtības nodokli, un tad, kad jau projekts ir realizēts, tad pēc tam var doties uz lauka atbalsta dienestu un iesniedzot visus šos dokumentus. Pēc tam lauka atbalsta dienests pārskaita šo te trūkstošo savu finansējumu daļu uz šī te uzņēmuma kontu, kas tā tad ir piegādātājs. Var izmantot arī finanšu līzingu, tikai tam arī ir savi nosacījumi. Tātad šajā gadījumā šim te šeit iegādātajai iekārtai līzinga termiņš nevar pārsniegt 5 gadus, un šai te iekārtai ir jābūt tātad atbalsta pieteicēja pārvaldījumā. Un arī šajā gadījumā tātad lauka atbalsta dienests šo summu samaksās finanšu līzinga tātad devējam. Ir iespējams arī pieprasīt atbalstu lauka atbalsta dienestam, bet tas nevar būt vairāk kā 20% no projekta publiskā finansējuma apjoma un jābūt pretī tātad bankas garantijām 110% apjomā. Vai arī tie var būt kaut kādi citi projekta finansēšanas veidi. Protams, šos te projekta finansēšanas veidus var arī kombinēt. Bet, nu, principā ir jāatcerās, ka ir jābūt norādītam, kādā veidā tātad projekts kopumā tiks finansēts. Tālāk norādām, vai plāno pieteikties uz kredītu fonda aizdevumu. Un C21. Tabula, te mums ir jānorāda konkrēti par projektam iesniegšanas laika grafiku, kurā mēnesī un par kādu summu mēs ko iesniedzam, ja mums, piemēram, šī te iekārta. Ja mēs plānojam projektu realizāciju pabeigt, piemēram, 30. decembrī 2012. gadā, tad pēc projekta pabeigšanas 5 darba dienu laikā ir jāiesniedz maksājuma pieprasījums lauka atbalsta dienestā. Nu, tas varētu būt apmēram 3. janvārs. ...2013. gads. Un te pie summas ir jāatcerās, ka mums ir jāraksta kopīgā attiecināmo izmaksu summa, kas mūsu gadījumā ir šeit 10 000 latu. Nu, principā, viss tas, kas attiecās uz dabulām un to aizpildīšanu, viss ir ļoti jauki aprakstīts arī metodiskajos norādījumos. Bet, kā jau es teicu, jebkurā gadījumā jūs varat griezties arī pēc palīdzības mūsu konsultāciju birojos. Bet, nu, nav nekas baigi sarežģīts. C22 jānorāda projekta ietekmi uz apkārtējo vidi. Vai tā būs pozitīva? Jā vai nē? Ja, bet tālāk ir, protams, ir jāapraksta, kāda šī ietekme uz apkārtējo vidi, tad būs tā pozitīvā. Vai samazināsies tur oglekļa emisija, vai, piemēram, būs kaut kādi citi uzlabojumi attiecībā uz apkārtējās vidas aizsardzību. Bet jebkurā gadījumā ir jāuzraksta arī tas, ja projekta realizācijas beigās uzņēmumam būs nepieciešama kāda no piesārņojošās darbības veikšanas atļaujām A, B vai C, ja tā būs nepieciešama. To ir jāuzraksta un tāpat arī jāuzraksta, kādas regulas uzņēmums plāno ievērot projekta realizācijas laikā un savā darbības. Vispār savā darbībā. Bet tas viss ir minēts metodiskajos norādījumos, tā kā tur jūs varat visu šo informāciju atrast. Un tas pats attiecās arī uz projektu informācijas un publicitātes pasākumiem. Tātad tie noteikumi, kuri jāievēro, ir minēti metodiskajos norādījumos. Un tos mēs parasti arī šajās sadaļās sarakstam. Tad tālāk ceļa sadaļa attiecās tikai uz jauniem piena pārstrādes uzņēmumiem, bet tad diez vai kāds tāds būs. Tagad varam pāriet pie D sadaļas pavadu dokumenti. Un ar pavadu dokumentiem ir tā, ka šeit jums ir vienkārši jāatzīmē ar riksiņu, atbilstoši ailē, vai jums šis dokuments ir jāiesniedz, vai viņš ir. Un ja viņš jums nav jāiesniedz, tad vienkārši atzīmēm neatiecās.
Atbilde nē ir tikai tajos gadījumos, ja patiešām šis dokuments šajā brīdī nav iesniegts, bet tas, protams, tam tā nevajadzētu būt. Un ir jānorāda katra šīta iesniegtā dokumenta lapu skaits. Pirmkārt, visiem, protams, iesniedzot projektu, būs vajadzīgs šis te projekta pieteikums. Nu, mazajiem projektiem tas būs līdz 150 tūkstošiem. Un vienkāršotais biznesa plāns, tas nozīmē, ka ir jāiesniedz vēl 5., 6. un 9. pielikums. Nu, ko tas nozīmē? 5., 6. pielikums, tas tā tad ir naudas plūsma pa mēnešiem. 6. pielikums ir šī pati naudas plūsma, tikai apkopota pa gadiem. Un 9. pielikums ir vēl jāpievieno klāt uzņēmuma ražošanas procesu un tehnoloģisko procesu apraksts. Bet nu, tas arī ir ļoti vienkārši. Tur uzņēmuma esošā ražošanas procesa ir jāuzraksta, piemēram, kādā veidā notiek šīta ražošana. Patiesībā vislabāk to ir uztaisīt schēmas veidā un arī uzzīmēt, nu, kā schēmu, kā notiek tur izejvielu pieņemšanam, vai tur pirma apstrāde, tur tālāk apstrāde, vai termiskā, vai tur tas kaut kas tiek malts, vai varbūt pasterizēts. Un tātad... Jā, un kas tur gala rezultātā no tā viss iznāk. Savukārt D2 ir jaunā pēc projekta īstenošanas uzņēmuma ieviestā ražošanas procesa un tehnoloģisko procesa apraksts. Iespējams, ka viņš paliks tāds pats, bet iespējams arī, ka kaut kas mums ražošanas procesā var izmainīties. Bet tas arī nav nekas sarežģīts. Atgriežoties pie pavaddokumentiem. Nu, 1.3 un 1.2 ir jāiesniedz tajos gadījumos, ja ir lielāki projekti attiecināmo izmaksu apjomu, bet nu, tie jau ir diezgan nopietni projekti. Bet maziņiem tātad attiecās pirmais 1.1. Otrais punkts ir atbalsta pretendenta deklarācija. Tā ir jāiesniedz pilnīgi visiem uzņēmumiem, bet viņu var atrast tātad LAD mājas lapā, kur viņa arī ir, atbalsta pretendenta deklarācija. Mēs viņu varam atvērt vaļā un viņu ir vēlams izlasīt pirms parakstīšanas un iesniegšanas, jo tur ir atrakstītas visas tās saistības, kuras jūs uzņematies projektu iesniedzot. Jā, arī. Nu, tātad viss, ka jums nebūs tur. Ka jūs esat iepazinušies ar visu informāciju, ka jūs tātad uzvedaties ļoti godīgi, ka jūs saglabāsiet visus dokumentus, projektā neko nemainīsiet bez LAD piekrišanas. Nu, principā jā, to viss ir vērts izlasīt. Jā, un arī tas ir te minēts, ka jums ir izpildīti visi pienākumi saistībā ar nodokļu maksājumiem, un ka jums nav nekādi nodokļu parādi. Speciālu dokumentu, kā jūs redziet par to, ja nemaldos, principā arī šajā programmā nevajag iesniegt, bet... Jebkurā gadījumā lauka atbalsts dienas to, protams, arī pārskatīs, jo viņiem tātad ir, jo viņi tātad sadarbojās šajā jautājumā ar valsts ieņēmuma dienestu. Jā. Tā. Tālāk, ja projekta realizācijai ir plānots ņemt kredītu, ir nepieciešama arī izziņa par kredīta piešķiršanu. Bet viņa nav obligāti jāiesniedz kopā ar projektu, to, protams, varēs iesniegt arī vēlāk. Pēc tam, ja projekts tiks apstiprināts. Un kā šeit ir minēts, tad to var iesniegt arī 6 mēnešu laikā bez tam, kad ir stājies spēkā lauka atbalsta dienas lēmums par projektu iesniegumu apstiprināšanu. Nu, vēlreiz gribu teikt, ka patiesībā jau viss šeit ir ļoti skaisti uzrakstīts. Tikai, protams, ka ir jāiegulda laiks un jāpiestrādā pie tā, lai tātad nu, projektu, piemēram, sagatavot visus dokumentus, sameklēt visu informāciju, visu to salikt kopā. Tas pats attiecās arī uz to gadījumu, ja projekta realizācijai plāno ieguldīt privātos līdzekļus. Arī šajā gadījumā var projektu iesniegt bez šiem dokumentiem, bet var viņus, protams, arī iesniegt kopā.
Nevis pēc tam 6 mēnešu laikā. Tālāk ir jāiesniedz vai nu gada pārskats par pēdējo noslēgto finanšu gadu vai arī gada ienākumu deklarāciju. Nu, gada ienākumu deklarācija, protams, tad jau ir zemnieku saimniecība vai, piemēram, tāds uzņēmums, jā, kuram nav nepieciešams gada pārskats. Ir jāiesniedz deklarācija par komerces sabiedrības atbilstību mazajai sīkajai vai vidējai komerces sabiedrībai atbilstoši normatīvajiem aktiem par komerces sabiedrību deklarēšanas kārtību. Un arī šis dokuments ir atrodams turpat Lada mājas labā, uzņēmuma statusa noteikšana, un šeit tādā ir deklarācija pati. Nu, tur vienkārši arī ir jāapskatās, ja uzņēmumam nav nekāda saistītie uzņēmumi, tad patiesībā tas ir ļoti vienkārši kopumā. Tālāk. Ja uzņēmums darbojās pārstrādē, ir jāiesniedz pārtikas un veterinārā dienesta izsniegta pārtikas uzņēmuma atzīšanas vai reģistrācijas apliecība, bet tā neatiecās uz tiem uzņēmumiem, kuri darbojās, nu, teiksim, nepārtikas produktu pārstrādē. Ja nepieciešams, ir jāiesniedz pārtikas un veterinārā dienesta valsts veterinārās uzraudzības objekta atzīšanas vai reģistrācijas apliecība, bet ja šī prasība uz atbalsta pretendentu attiecās. Tālāk, ja ir paredzēts uzstādīt konkrētas iekārtas, ir nepieciešams zemes grāmatu nodaļas izdots nostiprinājumu uzraksts vai zemes grāmatas apliecība par ēku, vai arī par šo ēku ir jābūt ilgtermiņu nomas līgumam, kuram arī ir jābūt reģistrētam zemes grāmatā vismaz uz 7 gadiem no projekta iesnieguma iesniegšanas brīža. Tad ir nepieciešams arī valsts vides dienesta reģionālās vides pārvaldes izsniegt izziņa par to, kāda piesārņojoša darbība tiks veikta projekta ietvaros un kāda atļauja A vai B kategorijas atbalsts pretendentam ir nepieciešams saņemt. Tas ir obligāti vajadzīgs pie iekārtu iegādes projektiem. Ja ir iekārtu iegādes projekts, arī ir nepieciešams sagatavot iekārtu izvietojumu schēmu, bet tas patiesībā ir ļoti vienkāršs dokuments, to var bezmaz uzzīmēt pašim, bet tur vienkārši ir jāparāda, kādā veidā šīs iekārtas izvietosies, un, protams, jāpadomā, viņš vispār konkrētajā telpā var ievietot. 13. Atiecās uz uzņēmumiem, kur ir bioloģiskās lauksaimniecības produktu pārstrādātāji, un 14. Integrētajiem. 15. Arī neattieksies uz jums. 16. Tātad attiecās tikai uz tiem uzņēmumiem, kuri reģistrēti ilgāk kā 3 gadus un kuriem ir zaudējumi pēdējā noslēgtā finanšu gada pārskatā. Pie tam viņi pārsniedz pusi no pamatkapitāla. Tā kā arī šajā gadījumā tas ir jāskatās jums individuāli, ja kaut kas tāds ir. Tas ir saistīts ar nosacījumu, ka nevar pieteikties tie uzņēmumi, kuri ir nākuši finansiālās grūtībās. Nākamās sadaļas dokumenti jums arī neattieksies, bet ir jāskatās, lai tātad būtu sakārtoti visi iepirkuma procedūru dokumenti, iepirkuma priekšmetu tehniskās specifikācijas, IUB publicētais uzaicinājums, izdrukāts no viņu mājas lapas, piedāvājumu iespējamiem piegādātājiem un IUB publicētie paziņojumi par lēmumu pieņemšanu. Ja jūs nepiemērojat iepirkumu procedūru caur IUB, tad ir jābūt sagatavotam šim te brīvās formas aprakstam par to, kā salīdzināt piedāvājumu un kādā veidā ir veikts iepirkumu. Tātad, kā ir aptaujāti šie te piedāvātāji, kā jūs esat noteikuši, ka jums šo te iesniegto piedāvājumu cena ir objektīva. Un savukārt pēdējā sadaļa attiecās uz būvniecības un rekonstrukcijas projektiem. Tātad šeit vajadzīgi dokumenti par atkal zemes grāmata. Ja šis nekustamais īpašums ir jums, vai arī, ja jūs to nomājat, atkal ir vajadzīgs nomas līgums uz 7 gadiem vismaz, un arī šim nomas līgumam ir jābūt reģistrētam zemes grāmatā.
Par būvniecību ir tā, ka projekti var iesniegt arī tāda tikai ar plānošanas arhitektūras uzdevumu. Tas nozīmē, ka vienkārši tehnisko projektu vēl nevajag. Bet, ja ir tehniskais projekts, tad, protams, var iesniegt arī projektu kopā ar to un arī tā tad par saņemt arī būvatļauju, kuru, protams, jūs varat saņemt tikai tajā gadījumā, kad esat veikuši iepirkumu un zināt, kurš tad būs jums būvnieks. Nu tā. Tālāk te kopā ar LAD darbinieku pie projekta pieņemšanas jūs tātad šos dokumentus visus viņam uzrādīsiet. Tos visus arī pārskaitīs lapu skaitu un tad vienkārši jāparakstās piekrītat vai ir iesniegt visi dokumenti. Ja kaut kas nav iesniegts, tad, protams, arī tas ir jāatzīmē. Nu jā. Nu, tālāk paliek patiesībā pat diezgan maz, ja tas ir mazais projekts, tad ir jāaizpild aprēķini par naudas plūsmu. Ja projekta iesniegšanas tā gads, tas mums ir jāatzīmē pavaddokumentos. Nu jā, gads pēc projekta īstenošanas, tur mēs sākumā ielikām 14. Šajā gadījumā mums ir jāaizpild naudas plūsmu par 12., 13. un 14. gadu. Nu, te ir vienkārši jāveic aprēķini, cik varētu būt ieņēma no produkcijas pārdošanas bez PVN, cik varētu būt PVN no pārdošanas un realizācijas, cik varētu būt pārējie uzņēma pamatdarbības ieņēmumi. Tāpat ir jāaprēķina... ieņēmumi no, teiksim, no procentiem vai arī no pārdotajiem pamatlīdzekļiem. Un jāaizpilda tā sadaļa, ja mēs plānojam projektu realizācijai paņemt kredītu, kad tas būs. Un jāieplāno, kad ir plānots saņemt Eiropas Savienības finansējumu, kuros mēnešos. Izdejošā naudas plūsma te ir tātad jāsaraksta viss, kas attiecās uz izēvielīgādi, nomas izmaksām, degvielu un smērvielu, elektroenerģiju un kurināmajiem, pakalpojumiem, transportu, administrācijas izdevumi, citi uzņēmumi, pamatdarbības izdevumi, kuri tātad neietilpst iepriekšējās pozīcijās, jāaprēķina PVN un jāsarēķina tātad darba algas, kuras tiek plānotas uzņēmuma darbiniekiem. Kā arī sociālās apdrošināšanas maksājumi, nu, protams, arī nevajag aizmirst arī par nodokļiem. Jo, nu, pēc tiem mēs, protams, arī nekādā veidā neiztiksim. Ir jāmaksā gan nekustamā īpašuma nodoklis, un ja uzņēmums strādā veiksmīgi, arī uzņēmuma ienākuma nodoklis. Vai arī nepieciešamības gadījumā, piemēram, arī dabas resursu nodoklis. Tā, un atsevišķi jāatcerās, mēs norādām projekta izmaksu pozīcijas, kuros mēnešos mēs viņas veicam, cik tās ir bez PVN. Un tā tad vēl pēdējā sadaļa ir, kurā mēs parādīsim, kuros mēnešos un kādas būs atmaksātā kredīta pamatsumas, kā arī atmaksāto kredītu procentu maksājumu. Vai arī, ja mēs izmantojam līzingu, tad līzinga summas un līzinga procentu maksājumi. Un tātad šajās tabulās mēs visas šīs te izmaksas sadalām arī pa mēnešiem, bet savukārt sestajā pielikumā viņas mums visas tātad parādās pa gadiem aizpildītas. Tātad, nu, kopā cik tātad šajā gadā mēs esam plānojuši. Principā viņām nu, noteikti vajadzētu sakrist. Nevarētu būt tā, ka šeit jums parādās kāda cita summa. Principā jau te arī salikti linki. Viņas vienkārši nevar būt citādākas, kā viņas ir šajās te pirmajās tabulās. Nu, kopumā par pašu veidlapumu man pat šķiet, ka tas ir viss. Mums ir jau viņa aizpildījuši. Ja kāds tur, ja kāds no jums varbūt sēdē un rakstīja līdzi. Jā, tad tas šobrīd par to ir viss.